Re, viss ēters ir te! Pieaudzis pieprasījums pēc digitālā Covid certifikāta. Līdz šim ģenerēto certifikātu skaits tuvojas 2 miljoniem. Un pieaugusi arī interese certifikātu saņemt kādā no vienotajiem klientu apkalpošanas centriem klātienē. Un stāsta Vitāna Strate. Digitālais Covid-19 certifikāts kopā ar personu apliecinošu dokumentu ir drošs pierādījums par infekcijas pārslimošanu vai vakcināciju pret Covid-19. To izdrukāt vai lejuplādē tik viens iedzīvotājs var pats, dodoties uz mājaslapu covid19certifikats.lv un sava identitāti jāapliecina caur internetbanku vai ar e-parakstu. Savukārt, tie iedzīvotāji, kuriem nav internetbankas vai e-paraksta pie sava certifikāta, var tikt arī klātienē kādā no klientu apkalpošanas centriem. Tiesa, Covid dēļ iepriekš ir jāpierakstās, un tad šeit pēc jūsu pieprasījuma darbinieks iegūs jūsu certifikātu, izdrukās un atdos jums rokās. Jums ir pieraksts, vai ne? Jā. Nu, nākat. Mājās jūs nevarat izprintēt vai nelietojat internetbanku? Es nelietoju, bet jautāju mazdēliem, viņš saka, kaut kas misējās, ka tur nevar it kā. Man nav internets un tā kā man jākārtojās tā kā nu es varu. Jā, bet nu viss ir izdarīts un ir labi. Līdz šim šādos centros izdrukāti un izsniegti aptuveni 90 tūkstoši Covid-19 certifikātu. Galvenokārt pensionāriem mēdz veidoties rindas. Man rīt jābūt pie kirurga, un es zvanīju iepriekš. Man atsūtīja, ka vajag certifikātu obligāti. Un es zvanu uz domi, un man pasaka tikai 16. novembrī. Es teicu, cienītā, tā nevar. Jābūt man uz nākošo dienu. Nu, otrajā jāiet. Pat paņēmu dokumentu līdz, kur man ir norādīts. Pēteri šodien apkalpoja izņēmuma kārtā. Šobrīd nedēļas laikā mēs izsniedzam aptuveni 1000 certifikātus. Un pieraksta laiks ir aptuveni 2 nedēļas. Tas ir maksimālais. Bet iedzīvotāji pierakstās arī, tikko potējušies uzreiz konkrētu uz datumu, kad viņi pirmā diena varētu arī saņemt. Interese par certifikātiem oktobrī, salīdzinot vēl ar septembri, pieaugusi gandrīz dubultā. Var redzēt, ka oktobrī, tieši kad bija izmaiņas MKA noteikumos, atkal šis te mazliet pieauga. Protams, viss tā interese ir atkarīga no izmaiņām likumdošanā, vajadzībām, kur šo certifikātu izmantot un tādām vietām. Vitāna Strativans Milovs, Latvijas televīzija.